Sadarbībā ar pilsētas skolām Daugavpils pilsētas domas jaunatnes nodaļa organizē bērnu un jauniešu vasaras nometnes. Nometņu mērķis ir veicināt bērnu fizisko un intelektuālo attīstību. Šobrīd darbs rit Daugavpils 13. Vidusskolas, 10. Vidusskolas un vienības pamatskolas nometņu grupās. Kopumā mums šogad sanāk ir 10 nometnes bija jūnijā, 6 nometnes šobrīd notiek jūlijā, jau no tām divas jau ir beigušās, kas bija pa 3 nedēļām, un šobrīd vēl paliek 4 nometnes, kas ir pa 4 nedēļām iet, un vēl augustā būs 3 nometnes. Un pārsvarā šīs nometnes notiek skolās, kas ir Daugavpils pilsētas skolās, vai arī diennakts nometnes. Visās nometnēs bērni tiek pietiekti saulēcīgi un brīvu vietu nepaliek. Jaunatnes nodaļas slēdz līgumus ar daudziem tuvākajā apkārtnē aplūko objektu un izklēžu vietu organizatoriem, lai dienas garumā dalībniekiem būtu piedzīvojumiem bagāta programma. Vakar bijām ekskursijā uz Rezeknes novadā zoo. Varēja tur arī barot. Viņus lamas redzējām. Šodien būsim piedzīvojumu trasē. Tāds zanā. Kā to taisa? Sākumā jāņemam šķēres. Šķēres un jāizgriež pašu papīru. Jā, papīru. Jāiet pie instrumenta, kur sākumā jāpaņem pirmā daļu augšējo. Un pavirstai augšējai daļai jāuzliek to papīrīti. Un jāsaspiež. Es ceru, ka bērni ir laimīgi, visiem viss patīk. Mērķis jau nometnē ir tāds, lai bērni atpūstos, lai vasarā nav tā, ka viņus tagad ieliek atkal skolas solā un saka mācaties un, nezinu, gūstat zināšanas, bet tomēr, lai izbauda vasaru, ka tā ir labs laiks, tad mēs noteikti ejam ārā, staigām uz bērnu laukumiem, daram pēc iespējas vairāk, lai bērni varētu vienkārši atpūsties. Vienības pamatskolas nometnē šobrīd brīvo laiku pavada 60 bērni vecumā no 7 līdz 12 gadiem. Nometnes vadmotīvs ir Es, daļa no Latvijas. Klāt atpūtai mēs mēģinam iesaistīt Latvijas tematiku. Mūsu tēma ir Es, daļa no Latvijas, sakarā ar Latvijas 100 gadi. Lai tomēr bērni justos kā daļa no Latvijas, lai viņi vairāk spētu izpētīt, uzzināt par Latviju, par mūsu tradīcijām, par mūsu māksliniekiem, aktieriem, par mūsu dabu, zvēriem. Cenšamies pēc iespējas vairāk viņos raisīt to patriotiskumu. Skolotāja novērojusi, ka mazākajās vecuma grupās nometnes dalībnieki izvēlas aprecēšanu, zīmēšanu. Vidējā grupā intereses ir visdažādākās, bet vecākā grupa grib būt patstāvīgi un pavadīt laiku pēc saviem uzskatiem. Šeit skolēni veido leļļu mājas, frizētavas, skaistuma skolas. Visās grupās bērni arī sporto, sākot dienu ar rīta rosmi sporta zālē. Kāpēc devies uz nometni? Tāpēc, ka man nevar vecāki pieskatīt. Un te paiet visa tava diena? Jā. Un ko jūs spēlējat varbūt? Visādas spēles ārā klasē, visādas galda spēles. Pieprasījums gadu no gada pēc dažādām nometnēm pieaug. Tāpēc iecerēts, ka nākamvasar Daugavpilī būs vēl vairāk nometņu visa vecuma un interešu grupām.